Čau, es esmu Kristers, es nāku no Māpils un man ir 19 gadi. Esmu Roberts, es nāku no Sitenes un esmu atkarvīrs. Mēs kopā dienējam Valsts aizsardzības dienestā jau 4 mēnešus un šodien vēlamies kopā ar jums apskatīt jaunās videospēles Call of Duty Modern Warfare un paralēli tos komentēt. Jā, uzreiz jau redzēt trāko ekipējumu, kas viņiem tur ir. Jā, nakts redzamības brīles katram. Šeit noteikti ir brīdis, kur var redzēt, kad biedrs skatās, ko otrs dara. Tā noteikti nekad nenotiks, jo vienmēr ir kāds uzdevums, ir jāskatās tur, kur ir... Nedrošajā sektorā. Nedrošajā sektors vienmēr jānovēro. Šeit biedrs skatās, ko viņš dara, un tā noteikti tā viens nedarīt. Mums vienmēr armijā saka, nekad nedrīkst būt tavs biedrs tavā sektorā. Tas iepriekšējais klips nekad nebūs īsti tā, kad mums pretī kāds nāks šobrīd mūsu apmācībās, jo tas ir ļoti mums strikts likums, kad ja tev ierodas ir notājumās, tad neviens viņā nedrīkst līdz tajā sektorā priekšā. Diezgan nerealistiski to, ka nakts redzamības brilles uzvelk un tieši ir lampa virs un sapžilba tās acis. Tā lampa, ne? Tā iepriekš arī te īsti pabija. Jā. Secure. Tā parasti nenotikt vienmēr būt kāds, ar kuru tu ej, jo karavīrs nekad viens pats nekur neiet. Bieži vien viss notiek pāros. Vienmēr kāds tevis seks. Jā. Kā jūs dzīvot kopā pa 11? Vai ir daudz krācēja? Nu, tagad, kad mums ir vieglāka tā sistēma un to, ka pēc 5 tā kā darba diena beidz, daudz brauc mājās. Un tikai mūsu vismaz istabiņā paliek tikai 5 cilvēki. Un no tiem 5 tikai 2 krāts īstenībā, tāpēc nav tik trāki, var sadzīvot. Bet divi krāts, tas jau ir daudz, manuprāt. Bet jā, bet smagi krāts. Nu jā, nu man kā bija, kad mēs bijām visi pilna nodaļa vēl istabiņā, tad, kad bija nedēļas tas uz vietas palikšanas režīms, tad man bija, es liku ausīs, lai nedzirdētu tos krācējus, jo labi, ir tā, ka pēc smagas darbdienas varbūt tāpat var aizmigt un izgulēties visu to nakti, jo miegs ir tik cieši, bet tad, kad tā diena paliek vieglāk jau un darbdienas beidzas jau 5 un ikdiena ir vieglāk, tad noteikti tavs aizbaiži un nāk talkā, jo krācē ir daudz, bet to var pārvarēt. Labi, nākamais jautājums. Vai ir kāds mīts, kas tika apgāsts tevi iestājoties dienestā? Man liekas, ka jā, jo visi tie stereotipi, to, ka visi ir ļoti tā kā smagi, to, ka tev soda visu laiku, to, ka tev pazemo, tas bija kārtīgi apgāsts, jo īstenmēr šeit ir daudz savādāk nekā visi tā kā saka un visi tie stereotipi, tāpēc es biju ļoti pārsteigts. Jā. Noteikti arī no biedriem dzirdēts un arī pašam savu pieredzi ir tāda, kad vecāki vai vecvecāki ir stāstījuši par to pieredzi, kas ir bijuši padomju armijā un nu, kas bijis armijā pirms tam. Un to noteikti nevar salīdzināt ar to, kas ir tagad, jo visi tie stāsti par apsmiešanu, šausmīgu bargo režīmu, par maršiem katru otro dienu un es bez maz vai es nezinu, tur kaut kāds kosmos, mums tā vispār nav. Ui, tas noteikti sāpēt. Man liekas, tur ir speciāli cimdi, kas nerīvējas tik traki. Tā lai nebūtu pēc tam tūlznes un sāpes.
savādi to, ka viņi čupojas pa mežējiem, tas nav pierasts. Jā. Mēs vienmērējam. Noteiktās formācijās, lai, ja nu kas, kaut kas noteikti, tad mēs visi esam gatavi. Nesam kopā un nevaram vienkārši. Mēs esam gatavi reaģēt uz pretinieku uguni. Man liekas, ka ļoti dīvaini ir tas, ka tā bāze ir, ka viņa ir tādā ieplakā un tad, tas apkārtējs, tā vide nav nosakta. Man liekas, ka viņa tā mierīgi var pielīties un redzēt visu bāzi, tas man liekas nav īsti pareizi. Es ka lukturīši tā neizdzies, tagad neitralizē pretinieki, es nezinu. Neizdzies, tas pirmkārt, es brīnos to, ka viņi neieraudzīja. Jā, no mūsē, visgi tu viņi bija. Friendly forces neieraudzīja. Parasti pielīšanās noteikti bišķi lēnāk, man liekas. Nu. Arī lēnāk, un tas, ka pretinieks par tuvu bija jau, tas jau bija bīstami. Mm. Vai ir vieta, kur jūs valsts aizsardzības dienestā gameojat, vai vispār tam ir laiks? Nu, tā kā mums ir tā kā darba dienas līdz 5:00, ir īsumā pietiekama laiks, lai gameotu. Mums istabiņās ir pa vidu istabiņai. Nu, pie sienas ir galdiņš liels, un mums jau ir 3 datorstacijas, kas tur sēž. Mums istabiņā, tāpēc mums pietiek laika. Nu jā, noteikti ir dažādi cilvēki, ir tādi, kur iet uz sporta zāli vai ne, un ir tādi, kas gameo, bet noteikti var apvienot. Un es personīgi nespēlēju, bet es redzu, kā jūs uzreiz kā darbdiena beidz tā uzklēt datoriņu un malc iekšā, bet bet jūs uz sporta zāli arī ejat, vai ne? Ik pa laikiem, kad sanāk tā motivācija. Opa! Es nezinu, nu tas kaut kas tāds, ko varbūt no gaisa varētu mēs... Improvizēt ar raķeti, es domāju, ka kaut kas uz sprāks pieeli iekšā. Kaut kāda muce uzlikt, es nesaprotu. Nu labi. The Russians only understand violence, so I show them violence. Barkov has an air force, so we have one too. RC planes loaded with C4. The fall all la Mestre Adi, Bad del Depend. Tas bezpilots. Drones at C4 pirmā. Yes, commander. Droni. Nu, tā es varu pat droniņš, tas nav. Tātad, kur reikā varētu nopēc samontēt pats un ielikt. Jā, kaut kādā improvizētā izskatās. Bet tādas, man liekas, ir arī kaut kādas kaujienes, man liekas. Būt biežāk šitādus rāda, redz, nu tu ir tiem ar 4 vārdiņiem, jā. Viņš arī ir, man liekas, tāda. Šitā vienkārši priekšā ir, šo dronam jau ir 4 stūrās. Šitā ir iespējams modernāk kaut kādu. Jā, tā ir. Vairs te redzēt ar 4 arī. Forces are moving in on Barkov's airbase, requesting close air support. Artillery. Mean Matei. Yeah. Mean Matei. Iespējams, tur liku to lielo vērķi. Nu, diez vai. Domā. Varētu ietilpt. Nu jā, stopiši diez vēl. Nu jā. Tā diezgan pozīcija. Bez ķiverēm un... Bez aizsaga vienkārši stāklējā laukā. Interesanti. Tas, ka ķivers nav, man liekas, tas bez divainākās, lai būtu monīgi kaut kas šo. Pozīciju vēl varētu apdomāt to, ka viņi gatavies un paši izskriet ārē. Jā. Tā, nē, nu mēs trūkstis ir. Jā.
Bet tas, ko es arī nezināju, pirms armijas, tas, cik šausmīgs skaļš ierocis ir. Jā. Tāpēc jālai to valsts vajadzīcību obligāti. Jo īpaši priekš kaujas munīcijas. Opa. Jau gaisā lūdīšana, tā man es nevar teikt. Tā, paņemsim vēl vienu. Kādi izskatās valsts aizsardzības dienesta karavīra ikdiena? Ikdiena sākas ar izvadi, kur visiem jābūt uz vietas, tur saskaita mūs. Un mēs pasakam, vai mums ir viss kārtībā ar veselību, vai ir bijuši kaut kādi starpgadījumi, vai nav nekāda sūdzība vai aizrādījumu. Un tad mums pasaka tajā pašā izvedē arī to plānu, ko mēs darīsim tajā dienā. Piemēram, šorīt mums pateica to, ka mēs izņemsim ekipējumu, pēc tam dosimies uz nodarbībām. Jā. Nu, pa lielam tās ikdienas atšķirās no armijas sākuma perioda un jau tad, kad kāds laiciņš ir padienēts, jo sākumā tas režīms ir vienkārši tāds, ka nu, sešos ceļās un desetos arī viss beidzas, dažreiz vēl vēlāk, jo vienkārši nodarbība ir tik šausmīgi daudz. Bet tagad ir daudz citādāk, tāpēc, ka tagad ir darba dienas, pa lielam 8.40, aptuveni sākas diena. Ar 5 viņu beidzas, tad tu izvēlies, vai paliec bāzē, vai brauc mājās. Pārsvarā nepaliek bāzēs, brauc uz Rīgu atpakaļ. Tu? Es palieku bāzē. Jā, un bāzē ir daudz lietas, ko var darīt. Tā ikdiena izstāsts tāda, ka no sākuma ir kaut kādas apmācības. Bieži vien vienkārši pasportošana kaut kādam tā. Un tad darbdienas beigās, ka pēc 5 jau tu pats var izvēlēties vai sportot, vai satiecas ar draugiem, kas, piemēram, citur bāzē atrodas. Un jā, nu tā darbdiena, man liekas, vispār ikdiena armīniekam ir tāda diezgan interesanta, tāpēc, ka katru dienu kaut kas cits notiek. Un tā nav tāda ikdienišķa vienas lietas rutīnas, laik jādara un visu laiku kaut ko dažādu var darīt.